Re, viss ēters ir te! Pētera Čevera Nacionālo partizānu grupa Bunkurā pārziemoja 1949. 50. Gada ziemu. Tajā uzturējās 19 grupas dalībnieki. Pēc nodevēju norādēm Čevera grupai uzbruka, bojā gāja 6 tās dalībnieki. Pārējiem izdevās izlausties, bet vēlāk viņi tika sazāļoti un sagūstīti. Par Čevera grupas gaitām var uzzināt šodien atklātajā Bunkurā Talsu novadā. Stalti Latviju karavīri, nebaidās no paša velna. Tagad mēs vien varam mēģināt iztēloties, kas noticis Latvijas mežos, un Pētera Čevera bunkurs ir vieta, kur par tā laika notikumiem stāsta ne tikai izvietotie informācijas materiāli, bet arī partizānu grupai pietuvinātu cilvēku liecības. Ziedonis Āls bija viens no grupas dalībniekiem, un viņa meita spilgti atceras tēva stāstīto. Ziemā braucām pēc siena, un viņš bija tāds kluss un tāds nomākts, un es viņam jautāju, kāpēc tu tāds, kas tev ir? Un tad viņš teica, šodien ir tā diena, kad Bunkurā bija šī te kauja. Atnākot šeit, es tā kā jūtu arī tās, gan tās bailes, gan to izmisumu, gan tās sāpes, ja, kas ir šeit bijušas. Šeit bija reāla kauja. Ļoti varbūt, ka tieši šeit no šī koka bija uzbrucējis un partizāns, varbūt šeit arī tik viņš nogalināts. Tā ir reāla vieta, tā tas ir. Un šeit nav, šī nav filma, jāmetralizē. Šīs vietas, teiksim, notikumi priekš sevis galvā. Sāc aizdomāties vairāk, par ko viņi iestājušies, un ka arī tev viņi caur to nodod atbildību, jo šeit ir lijušas asins. 1950. Gada 3. Februārī Pētera Čevera grupai uzbruka Čekas karaspēks vairāk nekā 300 vīru sastāvā. Tie, kuri izlauzās no ielenkuma, savas brūces dziedēja slēpjoties pie atbalstītājiem, un daļa aprīlī atkal apvienojās. Vēlāk 4 piesprieda nāves sodu nošaujot, bet jaunākie tika ieslodzīti soda nometnēs. Mums ir jāgodā un mums ir jāpauž cieņu tiem, kas ir cīnījušies par to, kur mēs šobrīd esam, par to, ka mēs esam dzīvi, par to, ka mēs varam runāt savā valodā. Tie ir tie vīri, kuriem mums ir jābūt par to pateicīgiem. Ivars Zorgenfrejers ir viens no tiem, kas aizsāka ideju par bunkuru atjaunošanu, un viņš ļoti cer, ka to apmeklēs katrs Talsu novada skolnieks un ģimenes ar bērniem. Ja var šo vārdu apmierināts pateikt, tad šī tā vārda pilnībā izteiksme ir šodien manā izjūtā. Ja ir kādi svinīgi, svarīgi pasākumi, kura prasa, kura būtu vēlams atrasties šeit, pēc īstajās kauju vietās, tad šī ir viena no tām. Lai bunkurs kalpotu vairākās paudzēs, tas veidots no betona un citiem mūsdienīgiem materiāliem, bet apdarināts ar apaļkoka pusbaļķiem, lai radītu autentisku sajūtu. Bunkurs apskatē ir atvērts katru dienu, jebkurā diennakts stundā. Baiba Denberga, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.